neesat. Es esmu kursē. Renārs. Un Gustavs. Mums ir paredzēta saruna par kādu mākslu? Nu, par mūsdienu. Par mūsdienu mākslu. Es aizmirstu to vārdu, jo man ir vienkārši māksla. Nu, mūsdienu mākslu, tātad domājot par šo sarunu, jo to jūs uzzināju nedēļu atpakaļ. Es izdomāju, ka visas mākslas visos laikos ir bijušas misijas. Māksla ir misija. Es tā izdomāju. Nu, tad es jums nolasīšu, ko nozīmē misija, jo tas ir svešvārds. Noteikti katrs jau mums nezinu. Misija, tas ir uzdevums, sūtība no augstākās varas, patiesības sludināšana. Lūdzu, te te būs, lai acu priekšā būtu. Acu priekšā būs katram tas, kas ir māksla. Paldies. Nu, vismaz paņemiet lapiņu. Ņem tev lapiņš. Lūdzu, tev lapiņu. Tieši precīzi visiem, katram pa lapiņiem. Jā, ja jūs nepiedalīsties, jūs vienalga tur varat domāt un radīt fonu. Te sēdēja man, nu man dubuklīgs, tad es te sēdēšu. Tad Pēters ir nonācis pie secinājuma, ka viņa prāt māksla ir misija. Jā, bet es turpinu, jā. Okay. Kad aizies līdz tevim, tad tu dabūsi vārdu. Jā. Jā. Daži cilvēki ir dusmīgi, kad mākslu sauc par misiju. Un it īpaši mūsdienu mākslu. Jā. Jo misija, viņa, tā ir tieši vēl tā augstākā vara ir iesaistīta. Jā. Augstākās varas uzdevums un sūtība. Un te vēl kaut kāda patiesības lidināšana. Un mēs bieži esam redzējuši, es atvainojos, ja es aizskaru kādu jūtas, bet tāds aptrakušs evangelizētājs, kas skraida apkārt un mēģina cilvēks kaut kur iesaistīt. Kad māks nosauc par misiju, tad es arī kļūstu kaut kas līdzīgs. Neskatoties uz to, es domāju, ka māksla ir misija. Un tad lūdzu izteikt vienā teikumā vai divos savus domas, visi pēc kārtas, lai tiekam līdz atmesim. Tieši par šo? Jā. Es varētu papildināt zinu, kā es uztvertu, ja augstāko varu, tad es neuztvertuši kā kristietīgo, saistībā ar reliģiju, un patiesību paturpināt par savas patiesības, tad es varētu šim piepiest. Paldies. Lūdzu. Kaut kā diezgan līdzīgi sapriet ar to, ko Matīšs teica. Ko mēs pa pusē to pusēc. Tādēļ, ka tu kursi runā, tādēļ, ka es nespēr koncentrēt ar šodien iekšu vairāk. Bet laikam jau tā ir, ka nu, manuprāt, māksla ir viens no visīs tiem skaidrojumiem. Nezinu, ja to saukt par patiesības sludināšanu, ok, tad dēvēsim to tā, un tad katrs sludina savu patiesību izpaužoties par māksu. Ejam tālāk. Var garāk īsāk, bet nu, pārāk garā nevērts. Māks, tik tiešām ir misija, jo redot mākslu, mēs izsakam savu patiesību. Jā. Jā. Tas ļoti daudz. Jā. Es pat nezinu, tur mākslā iedams tik daudz, kas un mēs atbrīvājam sevi kaut ko radot, kaut ko saprotam, nesaprotam, kaut ko izsakot. Un
pats programmi sevi kaut kā? Manuprāt, māksla ir misija un uzdevums radīt cilvēkiem pozitīvas vai negatīvas emocijas, jo arī negatīvas emocijas ir labas emocijas. Nu, tādā veidā kaut kā. Es lūk nepiekritīšu tam, ka māksla ir misija. Nu, man ļoti patika, es neatceros vārdu vidot. Margarita. Margarita, tas, ko viņa teica, tas, ka ar mākslu mēs gribam izpaust sev. Manuprāt, tas arī ir svarīgākais, radot kaut ko. Es kā nekad nebiju aizdomājies, es esmu mūziķis, un es vēl biju aizdomājies, ka, nu, ka tā ir misija. Es vienkārši daru to, ko es, to, kas tajā brīdī manā prātā, es dziedu to, kas man ir manā prātā. Un, bet tiešām, es vien aizdomu, tā ir misija. Jūs teiksiet kaut ko? Nē, es piekrītu, ko teica Liena, par to, ka mākslas misija ir radīt cilvēkus pozitīvas un negatīvas emocijas, taču savai es arī piekrītu, ko teica jaunais cilvēks, kurš mēs piekrītu arī viņu domām. Paldies. Lūdzu, Agnes. Nu, tātad mēs apspriedām Pēteru izvirzīto tēzi, ka māksla ir misija. Man arī ļoti uzrunāja tas, ka māksla ir kā spoguls. Kad tas, ko mēs radām, mēs atspoguļojam sevi. Bet es domāju visos laikos, bet ir tīpaši mūsdienās. Ir tāda lieta, un es nāku vajā ar savu antitēzi. Lai to tīro lietu višķiņ samaisītu, ka māksla ir profesija. Un tagad es nosīšu profesijas skaidrojumu. Profesija – tas ir pamatdarbs, patstāvīga nodarbošanās, kas prasa noteiktu sagatavotību un izglītību. Mums tās lapiņas iedos. Ā, plus tās arī neizsteidzās. Tagad viņi netika vēl pie vārda. Viņi tiks, mēs sēžam aplīt. Kāds, kuram liktēs? Es vienkārši samaišu. Es tev varu palīdzēt. Es varu palīdzēt. Labi, es paņemu tā. Mēs tagad sajaucām krāsu paper. Tā, kur tad misija, virsuzdevums, ideja ir tas mākslinieks pasaules sākums, bet tad nāk tā lieta, kā mēs tālāk dzīvojam, ja nodarbojamies ar kaut ko radošu un mākslu. Mākslu? Par mākslu. Man jau māksla ir viss, īstenībā. Dzīvoti, ēst gatavoti, baudīt dabu. Viss ir māksla. Īstenībā es dzīvi man ir māksla. Es tā, nu, ja varu piņemsim kādu mīklu, atspoguļot kaut kādā tur gleznā vai kaut kādā tur sacerējumā, tad tas ir sasniegums. Un tas ir tā. Es domāju, ka dzīve, visa dzīve ir māksla. Kad tam cilvēkam dodas ir tāda nodzīvot to dzīvi. Viņi znāk labi vai nesnāk, tā ir. Tā tas darbs visā iztās. Es kaut kā tam līdzienu. Es spēju, kā cilvēks piedzīvo, tā viņš dara mākslu. Māksla dzīvot tā priekšā. Tas būtu viss. Manuprāt, māksla ir diezgan subjektīvs jēdziens. Katrs kaut ko citu ar to uztveram. Taču kopumā, man liekas, māksla ir tas, skatoties laika gaitā, māksla. Kad es pirmais saņemu šīs spēļas savas, es tā vienīgs nesapratu līdz galam. Principā viņa būtība, tad viņas tikko pateicāt, tad principā arī saskana arī ar manu viedoklu. Tad es gan neuzskatu, ka viņas būtu paigās opozīcijas, bet principā gan tādas divas fundamentālas lietas. Viena ir taisa tā, kas ir no mums, ko mēs radām,
kas mums tiešām ir esenciāls, un otra, kā profesija, kā komerciāls veids, kā pelnīt naudu. Tu aizies uz skolu, iemācies tehnikas un izmanto šīs tehnikas, lai veidot kādas lietas. Un tāpēc man neliekas, ka mums būtu kontra, bet gan tāds abas lietas, tāds, nu, svarīgas lietas, kas abas eksistē vienlaikus. Tādas, jā? Tādas. Jā, nu, kurš ir bīžam var uztoties, ja, kādam izdodas apvienot. Man liekas, arī var veidot iespaidīgus darbus, pat ja tu tikai ar tehnikas palīdzību, pat tu neesi pārāk tur. Tajā, nu, tajā misijā, tajā vairāk. Kā Eva domā? Man jau šķiet, kā misija pārējais nevar. Tad skaidrs, ka kaut kas ir jādara, un ja tu esi radot savu mākslu, pildot savu iekšējo misiju pārī, nopelnīt savu naudu, tādā veidā esot uzreiz arī profesijā. Nu, saprotams, ka nejebkurš var būt profesionāls vai jebkādā veidā. Tad jau šā laikā tur jau uzreiz marketings, un jau tad mūsu īpašu laikmetīgā mākslā tu jau vairs skatītājs vairs nevērtē, cik tas ir profesionāli, neprofesionāli, tur ir subjektīvi patīk, nepatīk, un iespējams kāds, kurš pilnīgi noteikti mākslas aprindās nav saukts par profesionāli vai par kaut ko tādu, tad nopelna vairāk nekā, nezinu, tas, kurš tiešām ar savām zināšanām, pēc domāju, ka tāpēc to vārdu profesiju teikt par jebkuru mākslinieku, kurš spēj sev pārdot savu misiju. Tātad jūs vairāk nosvarāties uz profesionālo pusi, ka tā ir nozīmīgāk? No misiju pārējais nevar. Skaidrs, ar ļoti labu teizi. Pilnīgi gribas pierakstīt, bet nav zīmīgs. Es pierakstīju pārdot savu misiju. Nu, meitene, var jau arī ārpus rindas, bet ārtāk jau ir, kad iziet paplīt, tad redz, kurš ir pie vietas jau. Ko meitene saka? Māksla īpaši, es personīgi īpaši neuzskatu par tādu kā profesiju. Un tas vairāk šķiet kā sevis izlikšana uz, nezinu, ne tikai uz papīru, bet tāpēc man labāk patīk, ka māksla ir misija. Es vienkārši piekrītu tai, ka māksla ir misija, nevairāk kā profesija. Es arī neesmu, ka māksla ir profesija, un māksla ir tas viens brīdis, tā viena iedvesma. Nav visu laiku tā, ka tu kaut ko vari darīt, un tas ir skaisti, tas ir bēdīgi, tas mūsās izpauš kaut kādas emocijas. Tā nav, tā nekad nebūs, ka tā būs visu laiku. Tas ir tas viens brīdis, un es domāju, ka tā, nu, jā, māksla ir misija, nevis profesija. Es uzskatu, ka māksla ir dzīvesveids. Nu, ja tu esi mākslinieks, tas ir dzīvesveids, kā tu pavadi savu ikdienu. Es arī uzskatu, ka tā ir profesija, bet es uzskatu, ka nav jābūt noteiktai sagatavotībai un tā nav obligāti jābūt izglītībai, jo ir arī pasaules slaveni, piemēram, kaut vai bērni, kas ir kļuvuši vienkārši zīmējot un tagad pārdod savus darbus par ļoti lielu naudu, bet viņi jau iepriekš nav bijusi tur gleznošanas pamatu principu un viss pārējais, tā kā nu, tā ir profesija, bet kad nevajag būt īpaši sagatavotam, tas ir vienkārši dzīvesveids kaut kā tā. Es, protams, piekrītu šai tēzei, bet neuzskatu, ka bez antitēzes var iztikt. Tam visam ir jābūt harmonijā, gluži nē, bet ir jābūt. Taču, ja kāds var izdzīvot neēdot, tad lūdzu, lai to dara. Es vēl piekrītu, ka, nu, ka māksla īpaši nepras, tas nav galvenais, lai būtu izglītība, jo ir ļoti daudz mākslinieku, jebkurā jomā, kur nav mācījušies vispār neko.
tas ir viens, un ir ļoti daudz tādu, kas ir mācījušies, un it kā, kam tā ir profesija, kas strādā un netalantīgi cilvēki vienkārši, kas strādā šajā profesijā, mākslinieks rada, teiksim, vai pasniedz, vai vārdu kurs, vai kaut ko tam līdzīgi, it kā mēģina pasniegt to mākslu, bet tas nav nekāds līmenis. Un arī jā, es piekrītu arī, ka nu, galvenais ir laika pārbauda. Un pats galvenais ir, kad nu, es arī piekrītu tam, ka tas ir dzīvesveids noteikti. Ja tas nav dzīvesveids, tad nu, tu neesi īsts mākslinieks. Jā, un galvenais tā ir ļoti laima, ka to var nopelnīt naudu, ja tu rādi mākslu un ja tu var apmierināt lielāko daļu cilvēku, nu, cilvēkiem radīt kaut kā patīkamas emocijas, nu, un vēl par to saņemt naudu, tas ir vienkārši fantastiski. Darīt to, ko tu vēlies, un vēl par to saņemt naudu. Es jā, pārvilkšu to domu par to, ka ir dažādi viedokļi. Es esmu vairāk, piemēram, ka mākslē ir nu, pasaulē jārada un jāizplata pozitīvais un tāds labais. Nu, ne tāds mākslīgs pozitīvisms, kas tiek kultivēts, bet mūsdienās saka, ka mākslē ir jāveicina domāšana, sabiedrības šūpošanās, tas ik pa laikam tiek darīts ar dažādām pretrunīgām izstādēm, kad ir nu, cilvēki jāpamodina, un tad mākslinieks uzņem šo misiju, ka viņš tagad ir tas, kas modinās sabiedrību, kas it kā izņems viņu no komforta zonas vai kaut kā tā. Es neesmu no tā gala. Man liekas, ja Dievs man devis ir šo talantu un prasmes, kuras es esmu attīstījis, uzzinājis arī studējot dažādas lietas, bet kuras nebūtu nevada mani kā mākslinieku, bet kas man palīdz ar savu mākslu atkal nu, iet tālāk un palīdzēt citiem. Tādā veidā es radīju, piemēram, taustāmo mākslu un neredzīgiem cilvēkiem. Un to es piemiņu kā piemēru, lai nebūtu tikai tā teorētiski, kad un satiekoties ar izstādes apmeklētājiem, es sapratu, ka šī apķērība no Dieva man ir dota un šīs prasmes man ir dotas, lai ar to uzrunāt citus cilvēkus un nevis kaut kā viņš šūpot, radīt diskomforta sajūtu, bet to piederības sajūtu kaut kā tā sanāk kopā un runāt par viņiem sāsinātām lietām un tādā veidā. Bet tajā pašā laikā es neesmu tik kategoriski arī pret tiem, kas šūpo sabiedrību, kas piemēram pacēj nu, tādas tēmas kā reliģija un tādā garā, bet es absolūti atkal nepiekrītu tam, ka tiek aizskarts kā jūtas. Nu, apmēr kaut kā tā. Tas par to misiju un profesiju, jā, man arī teica, vai to ar to taustāmo mākslu kaut ko nopeln. Es teicu, nē, jo tas ir mans sirds darbs. Bet, protams, man ir jāuztur sevi, savu meita. Man ir jādomā, kā es ar savu profesiju Māksla ir jāizveš kaut kādas emocijas, ko teikt pozitīvas un negatīvas. Nekārši emocijas un jāliek cilvēkiem domāt. Šitai pašā laikā es runāju par komerciālo pusi. Es nedomāju, kad tā ir māksla, ja viņai konkrēts, jo sākumā mērķis ar to nopelnīt. Tā ir vairāk vienkārši tā kā tīra profesija. Un
vispār personīgi nepatīk lietot vārdu māksla, jo, kā iepriekš teicu, tas liekas diezgan subjektīvs jēdziens. Un, piemēram, ja es pats kaut ko radu, es to pats personīgi nevarētu mākslu nosaukt. Tas ir atkarīgs no citiem. Vai pēc viņa domām tā ir māksla, vai tas ir vai kas. Man personīgi labāk patīk, ja nesakt, vai tā ir māksla vai kas, bet vienkārši pasaka konkrēti, vai tā lieta tev rosina kādas domas vai emocijas vai ko tam līdzīgi. Es arī to papildinu. Es arī to piekrītu, tāpēc tajā ziņā, ka māksla, tu rādi vienkārši, tu nedomā, ka tu rādi māksla, tu dari to, ko tu domā tajā brīdī, un to, kas tev liekas, ka tu gribi vai nu pateikt, vai nu vēstījumu kaut kādu veiktu. Un to jau tikai var, vai teiksim, kādā stilā tu darbojies, to var noteikt tikai, es nezinu, vai kritiķi, vai vispār audiens, kas tev skatās vai klausās, vai piedalās, tu, nu, vai vienalga kaut kādā veidā piedalās tajā lietā, ko tu dari. Un, zin, es mazliet vēlāk ienācis, tajā plāksnē profesija, misija, iztikas, avots, nauda, ja, tajā plāksnē. Ir ierīnts mākslinieks, kas piķi pelna biznesu, ja, profesija mākslinieks, sauksim, tā ne misija. Ir profesija sportists, bet piķi pelna nauda, ar mākslu. Kaut kur tā, un tā jau ir tā misija. Nu, ir ierīnts sportists visu mūžu, bet viņš pamatienāvu vienmēr. Avots ir māksla, jo stihija un misija viņam ir māksla, izrādās. Un liela piķa vēl. Un ierīnts mākslinieks visu mūžu līdz pensijai. Var būt oligārs biznesā, bet profesija viņš vēl to profesiju mākslinieks. Hobi līmenī, savu īsto profesiju. Ja tu ieliec sirdi un dvēseli vienā lietā, dar līdz galam, kāda ašķība vairs kāda ir profesija. Kaut kam tev ir divas augstākās mākslas akadēmijas beidzas. Bet dzīve nostādījies vietā, ka pamatīs tik savots ir izrādās ekonomika. Kaut kas tāds. Nu, redz, mēs izgājām, jau tik daudz izrādājām. Tāda pirmā tēze bija, māksla ir misija. Uzdevums, ko cilvēks pilda brīžām pat ar mokām, bet neatlaižās. Nu, tā kā tāds krusts ir arī tāds teiciens. Viņš ir patīkams uzdevums, bet brīžām var arī būt apgrūtinošs. Un otrā antitēze tāda bija māksla ir profesija. Vienkārši apgūstam darbu, apgūstam iemaņas, iemācamies, un nekāda tur tāda iedvesma no augšas. Tikai daram to, ko esam iemācījušies. Bieži vien šie viedokļi mēģina cīnīties viens ar otru. Viens mākslinieks pārstāv vienu viedokli, otrs pārstāv otru. Un tad viņi cīnās apkaro viens otru. Man māksla profesija, otrs saka māksla ir misija. Un mēģina to pierādīt dažādi, kurš nu visstiprāks no viņiem. Bet šeit izskanēja trešais viedoklis. Māksla ir dzīvesveids. Un ja to vienu mēs, tas pirmais bija misija, tēze, nākošais tad māksla ir profesija, tad tā ir noliegums, antitēze, tad šo te mēs mākslu kā dzīvesveids varam uztvert kā sintēzi. Dzīvesveids viņš var apvienot gan misiju, gan profesiju. Un nav nevienam jāuzvar. Profesija var būt un misija var būt. No abiem diviem var izvilkt to labumu, jo no profesijas mēs izvelkam citu cilvēku pieredzi, ko mēs iemācāmies skolā. Skolā mācoties, tad mēs arī apgūstam sarunājoties ar citiem, kas to paši grib darīt, padziļināti. Kontaktējamies ar viņiem, apgūstam pieredzi, domu, apmaiņu dabonam. Bet ko tad mēs no misijas iegūstam? Dzīves mērķi. Tātad mums tā māksla var būt visai dzīvē. Un tad grūtā brīdī
mēs varam atgriezties pie šī dzīves mērķa, un mums nav jāiet varbūt pat pie psihoterapeita. Pie psihoterapeita mēs varam iet, jā. Bet katrā ziņā, kad mums ir mērķis visai dzīvē, misija to dod. Abas šīs lietas ir labas, un tad, ja mēs sākam uztvert mākslu kā dzīvesveidu, tad šeit mēs sintezējam abu šos iedzīmes. Tā kā paldies par šo ideju. Ko jūs domājat par to sintēzi dzīvesveidā? Vai arī kādā citā jomā? Es domāju, ka tagad varam, nu, brīvi nevar vai pēc kāds. Jo varbūt visi jau nemaz negrib runāt vairs, jo varbūt ir noguvuši. Tu kaut ko gribi teikt, es jūtu. Par sintēzi. Es jau pēc šķinē, kad man liekas, ka jābija ievēt kopā kāds, nu, kāds. Ā, tu šito teici, jā. Es jau ietu pēc, nezinu, es varētu. Ā, pareizi, tu šito. Es parādīju tā. Kā? Kā bija sapracās. Tad jau šeit jau bija tā sintēzi. Es nezinu, es varu kaut ko domāt. Nekam nē. Nu ko, tad es domāju, ka mēs jau nonākuši pie labas secinājuma. Un kāpēc tas vispār ir vajadzīgs? Kāpēc par to būtu jādomā? Nu, bet kā tad atšķirt to laikmetīgo mākslu no nelaikmetīgās? Jo tomēr, tā taču ir taisnība, ienāk, ka māksla pasaulē ir cīņa. Ir cīņa. Tā ir tā lieta, kad tā cīņa vairāk iet par to pop mākslu, to, ko vairāk pirks, kad tu dažreiz spies darīt kaut ko tādu, ko tu vienkārši pieproti, ko tu zini, tu esi noblēdījies savas sevas priekšā, mākslas priekšā, tu esi noblēdījies, bet izdarījis tā, ka patīk visiem. Un ar to tu esi nopelnījis vairāk naudas. Ir, nu, es nezinu, es domāju, ka jau saprotu. Es saprotu. Tā tas, tur ir tā konkurence, tur ir tā cīņa. Ne jau kurš par to mākslu, tur nekādas cīņas nav. Tas notiek tādās sarunās, tā kā mums. Tur cilvēki runā, jā, nu tā ir māksla, jebkurā jomā. Vai jebkurā kompānijā. Tur pārnā, jā, tas ir labs darbs. Vai tas ir arī labs, kaut vai, nu, komerciāls darbs, vai ka tu var, jā, nu, kaut kā tā. Tas varbūt ret, ka trāp desmiekā, ka divi, trīs vienā tev sirds darbs, un pēl nav izrādās. Jā, kaut kas tāds. Nu, bet gadās trāpīt desmiekā. Tu taust, kamēr trāp, vienam tas ir vieglāk, vienam tā ir ikdiena, un vienam tas ir mužā reize trāpīt. Kaut kas tāds, cik tam mums Latvijā ir komponisti, bet tam mums mazi mūziķi, bet atpazīstam komponistu, un pasauli atpazīstam, un tā. Ir jā, ja kaut kā 500 zvaigznēm jānostājas vienā rindā, lai tur rastos viens kārtīgs superstars. No tās visas mākslinieku plejādes, ja? Katrā mākslas žanrā. Nu, grūti izsties ir. Kur viņš kaut kas tāds. Es gribētu papildināt, bet manuprāt, lai izsistos, ir jābūt ļoti labam menedžmentam apakšā. Arī noteikti tas. Ja nebūs labs menedžeris, tad tā grupa var būt vislabākā Latvijā, bet viņiem neko neizdarīs, jo nav tas cilvēks, kas viņus bīdīs, jo mūziķi ir mūziķi. Nu, viņiem jāstāv uz skatuves, jāspēlē. Nu, bet viņiem nav jāatbild tā kā par finansēm, un viņiem nebūtu jādomā, bet viņi to dara. Tas ir mazais Latvijas tirgus, kur viņš nav attīstīts šis menedžments. Ir ārzem menedžmenta, kas paņēmis jebkuru skolas absolventu grupu izvēlēties, un viņš laikā uztaisīs viņus. Tur jau tā lieta. Par superstāriem. Ļoti atkal jūs tās labās tēmas atciet. Mēs divojam Liepājā. Lielākais Liepājas mākslinieks, nu, kas ir no Liepājas nāc, tas ir Kārlis Zāle. Jā.
Nu, viņš pēc tam aizgāja tālus ceļus. Bet mūsdienu laikmetīgās mākslinieks lielākais ir Visvalds Ziediņš, kurš netika uzskatīts ne par ko savā dzīves laikā. Menedžments netika nekāds ieguldīts viņā, pilnīgi nekāds. Tā ir pašā laikā tie cilvēki, kas non-konformisti, kur viņi tagad ir klasificējuši šo stilu, jo tie cilvēki Maskavā, Sankt-Pēterburgā, kur toreiz Ļeņingrads saucās, kuri ārzemniekiem savus darbus parādīja, tāds kā Ziediņam. Viņš pat bija viens no pirmajiem, kas vāca šo zemes paraugus, konceptuālā māksla, ja, kuri tagad nu, ir kolekcionāri īpašumā. Viņš te sēdēja, viņam naudas nebija, viņš mocījās, bet tie cilvēki saņēma lielas naudas, un viņu māksla, kur pirmie tie kolekcionāri, tieši tas, ko Ziediņš darīja, precīzi vienā un tajā pašā laikā, 60. gados, 70. gados pagājušā gadsimtā, tā māksla maksās 100 tūkstošus un vairāk. Un Ziediņš tikai to ceļu tagad uzsāk pēc savas nāves. Tā kā es domāju, ka ļoti vērtīgi būtu regulāra šāda saruna. Jo no kurienes tam tā sapratne izaugs? Mēs atkal te nākošos savus Ziediņus, atkal iedzīsim kaktā, ja mēs paši nezinām, ko tad vērtēt, ko nevērtēt. Jo es domāju, no katras šādas sarunas mēs paliekam gudrāk un varam nu, savus māksliniekus atbalstīt, savējos. Tāds dos man ienāca prātā, par to menedžmentu runājot. Jo, nu, mūzikas, nu, pieņemsim, mūzikas menedžments, viņš jau nav tik viegls. Tur ir ļoti daudz konferences, tā kā ārzemēs, kas īstenībā bīda visu Eiropas to tirgu. Un, ja tu neesi tajā vidē, tad arī, nu, neizaugs līdz Eiropai, tas ir viens. Un par mākslu, nu, gleznotāji jau vienmēr, manuprāt, ir novērtēti pēc nāves, pēc aiziešanas. Tas mirušās slāvības. Nu, jā, nevienmēr. Nu, bet nevienmēr, bet lielākā daļā, manuprāt, tādi... Tie ir tikai glaznot. Viņi ir novērtēti pēc nāvis neizglītotā sabiedrībā. Kad tā vide izglītojās, viņa jau tos citus gleznotājus sāk apzināt. Bet neizglītot sabiedrību, nu, novērtēja Van Gogh. Ļoti interesanti, ka tie gleznotāji, kas pēc nāvis tikai novērtēti, mākslinieku sabiedrībā, savu kolēģu sabiedrībā tika vērtēt ļoti augstu dzīves laikā. Jo, piemēram, tie māksliniekiem, kas bija slaveni tad un kas bija pie teikšanas, visiem bija pie sienas Van Goghs, Cezans, Gogens. Viņi bija nopirkuši pa 50 frankiem. Tā kā pa 50 eiro. Jā. Un tad tas Van Goghs uzskatīja, ka tā ir laba nauda. Savējiem bija nopirkuši. Bet galerijās neviens nepirka, jo sabiedrība nebija izglītota. Savējie jau saprata. Tas ir tas, ko Renārs pieminēja, ka iet laikam pa priekšu. Ja tu mazliet eji, pēc rītdienai tāds... Bet tas pats Ziediņš, tikai tagad viņam Igaunijā bija milzīga izstāde. Šeit viņš cīnījās par eksistenci, nu tā, ne? Viņš bija daudz uz priekšu aizgājis. Bet ir arī tāda, nu, kas saka, komerciālā glezniecība un viss, nu, tur jau... Tā ir vēl pakardien, tas ir no spīk, bet nu, šodien tā ir šodien. Nu, tur runāt, un tur visāds pavadienas ilgi par jebkuru no mākslas veidiem, tas tā ir. Ziediņas pieminēja tādēļ, ka viņš bija laikmetīgais gleznotājs, tieši savā laikā. Viņš ir spilgts laikmetīgā mākslinieka piemērs, spilgts, un viņš netika novērtēts. Un šodien mēs runājam par laikmetīgo mākslu. Man ir šaubas, ka mēs varam novērtēt šodien laikmetīgo mākslu, jo mums nav regulāras sarunas par mākslu. Kur tev radīsies tā saprašana? Tas ir, nu, tikai uz intuīciju balstīgi, uz tādu kaut kādu jušanu? Tas ir tā komunikācija, kas ir šodienas vispār moto komunikācija, dalīšanās, jau bija tūkojumi. Tad mēs esam tieši pareizā tēma, pareizā vietā, pareizā laikā. Bet arī katrs konkrētā laikmē ekonomiskā situācija ir vēl brīdi faktori, kas vien iespaido, kad es iedīšu, toreiz viņš neizbija dārā pietiekamā plašumā un ātrumā. Arī šodienas laikmetīgi ir mākslinieki droši vien pēc gadiem 30 uzskatu novērtēt
tā varētu būt. Tāpēc vajag cilvēku, tā kā Eva, piemēram. Eva, jā. Kas vien mākslinieks viss nevar, viņi jau tā strādā melmuti. Nu, viņam vajag tādu cilvēku, kurš tad, nu, tev vismaz kā 5-10 normāli mākslinieki, nu, tādi, kas tu var tirgot. Nu, kas mūsdienās, nu, jā, jo mūsdienās visu laiku, piemēram, tā kā man prasa, nu, kur tavs produkts, kur tavu preci, nu, kā, nu, tā, tev visu laiku sevi jāprezentē, tā kā šiem aktieriem prasīja no sā, nu, kā, parādiet, kā mums sesijas laikā sev prezentē. Mākslinieki, man visu laiku sevi jāprezentē, visu laiku jāprezentē, visu laiku preci, produkts. Būtu fēni, ja ir viņam kāds, nu, cilvēks, piemēram, nu, un tad jau viņš to enerģiju mazliet taupa, un viņš var atkal štancēt, nu, tā man. Nu, jā, nu, pasaulē jau vispār ir tendēti, tā kā menedžmentu, tā kā un aģentiem, bet Latvijai, ja tas vēl nav tik populārs, bet tas sāk, nu, attīstīties. Bet gadiem 10-15 gadiem noteikti varēs vērot arī, kad Latvijas mūziķi, mākslinieki arī izies pasaulē, jo būs jau attīstīts šis menedžments. Mm. Bet vai to var, man liekas, ka tā menedžmenta spējam jau, nu, nevar tā īsti iemācīt. Vai tā, nekur tu piedzimsti? Nu, tā jūšana, tas arī tā ir tā misija kaut kā. Tas menedžments tāpat mākslu vien ir. Jā, jā. Varbūt tūkstots menedžmentu puses no viņa tikai kaut kas līdzīgs menedžmentam. Tā kā kā no mākslinieku masas, nav īsti to vietu atvērts savu dzīvē, kaut ko kļūdījies. Nu, bet tur jau tā lieta, ka pat jo lielāks mākslinieks, jo viņš nesaprot, kā vispār iziet uz ielas un pasniegt savu galvu rezultātu vajadzīgā. Viņš pat sevi nenovērtē droši vien. Viņš pat varbūt uzskata, ka te nav, ko viņa rādīt. Ja? To tik saprot tieši šīs konkrētās mākslas speciālis, ka tas ir kaut kas OO. Jā, nu, kaut kur arī tā, kad viņš pat nenovērtē savus to laikmetīgā mākslu, jā, varbūt tā skaitā. Kad viņš nezin, ka tas ir šedējās pusietas, ko viņš tikko par nakti pabeidzis. Nu, nezin. Labi, tuvākie to saprot, un varbūt nepasaka mākslu speciālās. Nu, tam var piekrist, jā, jo, nu, protams, tas nav tā vienmēr, jo katrs ir savādāks. Bet tā jau ir taisnība, ka lielam talentam nāk līdz lielas šaubas. Nu, tas ir tā kā tumšā un gaišā puse, vienotra līdzsvaro. Jo lielāks talents, jo lielāks šaubas. Un var arī nesaprast savu mākslu. Jā, pat bailes ir varbūt skaidro. Tā var būt, jā. Lieliem talentiem vajag kādu, kas viņiem stāst. Tur jau tevi vajag pieslēgties tam cilvēkam. Jā, kas pieslēdzās. Bet to cilvēku jau nav tik viegli atrast, jo, nu, tu jau tā kā nestudēji menedžmentu. Bet, lai, ja es iet par menedžeri, man vajadzētu just to cilvēku, ka viņiem ir tādas pašas vērtības kā man. Nu, es nevarētu pārstāvēt cilvēku, kam nav tās vērtības, tādas pašas kā man. Nu, pieņemsim kaut vai, ja man ir vērtīga ģimene, ja viņiem, nu, tā kā, nu, vienalga ir par ģimeni, nu, es nevarētu, kāpēc kaut ko tu radi. Nu, arī ētika mākslā, tā kā pacēst tāds jautājums, ir mākslinieki, kas taisa savu plastiskās operācijas, un kas izstāda mirušas cilvēkus kultūras, un te, vai tā visu, protams, par ētika mākslā saskan ar to, vai tu to varētu, nu, es tā nedarītu, nu, tā nav man misija. Tu pat necentīsi. Pat necerti, nu jā, bet tas nenozīmē, ka tā nav mākslas. Vai es vai es savu liešu asins. Tā tomēr ir māksla, bet viņi tev nedzīvē. Vai fotografēšu notriegts dzīvnieks uz ceļu, nu nē, tas nav mans lauciņš. Bet es te saklausīju vienu citu atkal vārdu. Kaut kā saklaut daudz labas lietas. Ģimeni vārdiņš izskanēja, jā. Tā tieši sakarā ar laikmetīgo mākslu. Tikko Venecijas bienālē Latvijas darbu veidoja divu latviešu mākslinieku ģimeni. Katrīna Neiburga un Andris Eglītis, ja viņš bija arī Liepāja atbraucis pastāstīt par šo Venecijas bienālu. Un tas ir ļoti labs piemērs, ka tā ģimene, viņi viens otru atbalsta. Viņi ir sagājuši kopā, 6 gadus viņi jau ir ģimene, un nu viņiem iznācis labs darbs. Viens mākslas kritiķis pat tā arī atzīmēja, Pēters Bankovskis, ka
Iespējams, ka viņiem vajadzēja aprecēties, lai tagad viņiem piedzimtu Venēcijas bienāles darbs. Ja? Tas atbalsts māksliniekam ir ļoti svarīgs, jo līdzsvarot šīs te šaubas, es pazīstu māksliniekus, kam ir bijusi izstāde Arsenāla zālē Rīgā. Tā ir lielākā zāle pagaidām, kāda ir. Un pēc šīs Arsenāla zāles mākslinieks iekrīt tādā šaubu periodā, ka viņš sagrauj visu savu karjeru. Pilnīgi sagrauj, aizbraukt dzīvot laukos, vairāk nenodarbojas ar to mākslu. Un īstenībā tas bija augstākais pacēlums, ka tā karjera varēja par īstam sākties. Ja? Jo nav neviena blakus, kas viņu atbrauc. Nu jā, bet laikam jābeidz, ja? Ieva, saka savā. Nu, ja ir vēl kas sakāms, vai tu... Ir vēl kādam, kas sakāms? Tu jau sakāms. Jau sacīt un sacīt. Ja nav sakāms, tad es teiktu rezumējumu. Un tad arī beigsim. Ja šo diskusiju, lai turpinātu nākošo. Tātad mēs mēģinājām pietuvoties laikmetīgai mākslai, kaut kādu viņu izprast. Bet izprast tā pat tiešo ar piersienā nav iespējams. Tādēļ mēs paņēmām vienu tēzi, māksla ir misija, nolikām viņai pretī antitēzi. Māksla nav misija, māksla ir profesija. Un pēc tam nonācām pie sintēzes. Ja mēs mākslu izvēlamies kā dzīvesveidu, tad profesija ar misiju nestrīdās. Un abas divas var sadzīvot kopā. Un caur šo mēs arī pieminējām Visvaldu Ziediņu, Katrīnu Neiburgu, Andre Glīti, kas visi ir laimīgie mākslinieki. Ziediņš ir 76. gadu laimīgais mākslinieks. Katrīna Neiburga, Andris Eglītis ir šodienas laikmetīgie Latvijas mākslinieki. Paldies visiem, kas tik labi atbalstīja šo diskusiju. Man vairāk nav ko teikt. Paldies! Paldies! Nu, ko mēs varam vai nu paņemt tās pauzīt un tad turpināt, vai uzreiz turpināt jau nākošo, jo mums nākošas tā kā viesas ir Ainars Virga un... Es labprāt padzertēju. Nu jā, tad mēs varam uztaisīt pāri.